Nākamā kārtas, tad tā ir skatījums. Kāds sakars griež? Krievēlis šitais. Kaut ko citrās vēl. Man pateikšu. Tas taču nav griežs nekāds, kāds sakars vēl griež čels. Nē, nē, arī sāk. Nu, bet nu tāpat izstās pēc krievbišķi. Izstās pēc krievbi. Kā to saprat? Pārsti krieveļi izskatās. Tas ir rasists. Rasists. Sveiki visiem, šodien esmu pamāsīgs, un šodien es tāds, kamēr man nav interneta, un tur kročīgs tāds. Gribēju parādīt, ko tad nodarbojās. GTA menti atšķirībā no LVRP mentiem. Tagad es jums došu vienu skatu, tas ir skatoties. Ko viņi dara? Rock and roll is undergoing a complete and un jūs vēl sakat, ka LVRP menti ir slikti. Some of us are gonna be wearing crowns, the kings and the queens. Kurš profils man nobunāja puma tu? User joined your channel. Ko es tev izlasīju tikā formā? Eju, nē. Ko es izlasīju? Pumasīs man dos, vai tā ir tā lielākā kļūda, ko tu esi. Un tad dāmā nobanoja? Jā, tā ir zinātā, cik stūba. Viņš man tad dos, vai? Kādu zinu? Jā. Kādu zinu? Zinu. Pēc, ka es viņu nosauc pa piderāsam un pazudu internets. Pagaidu! Tas jau nav drikts, tas jau ir kaut kāds pārkūs. Vairs nav nieku mobīlu. Parādi ātumu. Iedomā! Tiem! Lop! Tiem! Es drīz iešu opā. Skaties un atsies. Tā jau, bre, lago bomba, vispār iet izskabā, bre. Ko? Kas ir, bre? Skaties, bāties, bre. Pie kā es nezinu. Ko? Nu, man ķipa izmet no Teamspeak, tad atverās kaut kāds lodziņš, ka man kaut kāds errors un kaut kādi cipari sāk uzskaitīt, es neko nerādu. Pasies, sādu atverā, vai tā vīrus nav? Vīrus. Tad, ho, ir tanto vīrus. Miau. Puma, tu esi hakers. Es zinu. Skazušņi dalbajop. Beidz krašot man Teamspeak, blē. Kādēļ, lai es to beigtu darīt? Nu tu, blē, pasaka saviem draugiem, lai viņi beidz to darīt. Kādēļ? Jo tu bombs esi. Nā, nu skaidrs. Bija pelnījis. Man ļoti labs iemesls, lai beigtu. Ai, tu man nav draugas, ja šādi. User left your channel. Pumasiks man ir doso, jo es aizskāru viņu sieviešu jūtas uzmanīties no kibergeilīšu laizītā. Ko jūs tik sāļi šodien? Formā, tas skatīs ierakstīt. User joined your channel. Es nedomāju, ka viņi... Es neesmu tik ļauns cilvēks. Zin ko? Tad Pumasiks kā mans solis. Jā, kādēļ? Es nezinu, tāpēc, ka tu esi... Tāpēc, ka tu esi neglīts krievu izdzimtens. Oi. Tas mājies to vēl. Pasaka, ka Pumē pideras. Ko vajag?
Es domāju, ka nevienam no tevis neko nevajag. Nē, tu izvēlēsi pareizos vārdus. Nu, es nezināju, ka tev fetišu uz tādiem cilvēkiem. Es tev vēl man nesaku. Wow! Bet drīz es vairs nesavaldīšos. Ui, bļaģi! Dos tā būs klūs. Sprāks vulkāni, bļaģi! Manai pilsētai būs pizdana. Miksēn. Hmm? Tev šodien normāls garīgais? A, kas ir? Tad, kreč. Ko tu gribi? Tev, pa, bet tu izvēlēši to un kā domā? Es? Es jau tik pajautīju, ko tu vēlēši. Nā, ko es te tādu brigādu sēžu, bet tāds klusi? Aiztaisi. Tev channel party, ko tu apklusi? Laizītāji. Klusi lēsīt. Viņš te, bļēt, bija nākvēl. Rajon varons. Vai piedot atvienās, es aizinu, ka tās mācas slūkāju. Toči channel party. Viss, ko viņš māk pateikt, tas bija mutaris hujovā vecēni. Neko cēļ. Runāju par to māti. A tu, kā, nu, parunā manī mīstenībā. Kas vainas manai mammai, es nesaprotu. Tur jau tā lieta, kas? Gultā laba, gatava laba, viss okei. Bļaģi, ja man mamma šo dzirdētu, viņa te var celi izjopņīt visu zobus, nāk no mūtas sārā kropu, bļaģi. Ā, tu vienkārši skat... Tā, ko tas puma te iemetā? Bet točin domāju, ka tas bija pilnācīgs, kas nebija pilnācīgs. Bļaģi, es nezinu, kas man tur, bļaģi. Tas bija Dark Walls, ko vērts pīdārzniem. Jau, vīdēlēs niks kāds nekā. Nevar tik tā prost, mēs tā arā no Teamspeak, ka man sāk rakstīt, ka man krešo Teamspeak, un man tur kaut kas sāk teikt rādīties kaut kādi cipariņi. Cipariņi no DDoS? Lai kaut... Kaut kas tāds bija. Nu, bet man jau internets bija. Kaut kāds savu kompi vienkār, nu? Tev pagad tas bija kašķis? Jā. Ļaid, nolaidies uz zemes. Jau laižās. Tur ir zini kā? Tā kā tikko būtu beigusies tā melbalto televīzora ēra un tikko iesākusies krāsaino. Šanglijā dzīvo. Cietā datvēlē. Lai vispār karogus nepazīst. Nu, man likās, ka viņš ir jādzīvojas. Tā uzspied ar karogu. Pagaid. Tā jā, bet pagaid, viņš tā kā man liekas teica, ka viņš... Jā, jā, viņš saka, ka viņš ir jā, bet ir Anglijā. Aizvēries astoņš Skotijā dzīvot. Ā, vod Skotijā, jā, pareizi. Tātā pat Anglijā, nē. Airiš. Cilvēks maskās vai bandanās vai... A, piemēram, kāds pateiks, nē? Nu, tu tu redzēsi. Viņš man drauda. Nu, es tev reāli draudu, vai citi. Vēl vēl. Uzliksim, kurš visiem savu atdūtī. Bļa, man tūlīt izlēt. Pasaka, kurš klausīs domai? Kurš neklausīs? Es. Nu, tad es domāju, ka LSPD būs jauns priekšnieks bijis. Davai. Nē, vienkārši atnāks kaut kāds atkal mēriņš un uzstādīs savies līkums un pēc nedēļas pazudīs tāpatās, kā tagad šā kundība bija iekšā. Labi, tev redzēsim, kā viss izvērtīs. Jūs pat aizbiedējāt man dūjiņu prom. Bļaģi, viņi svarsim 20 kg, es bļaģi nezinu, vai to viņi varētu dūjiņu nosaukt. Tev tur jauns šķiet šajā domā. Mani eņģeļi spārniņi pazudu. Kāds? User disconnected from your channel. Beidzot, tas pidera sarais pisās prom. Your channel. Čau, Puma. Un viņš man paņēma. Tas gan nav smieklīgi. Vein, izdabū man lūdzu laukā no interjēra. Tāpēc, kad es ienācu interjērā, čels ienācu, viņu nosēloja man tagad... Nelaiž man laukā. Tu dirsti atžēlēs. Tev gāja. Davai, es tev uzpisīšu beatbox. Davai, tā kā serpo... Kā serpo, tam jau šī ej pagulbīšu. Vai ne, man... Lāsē. Paņēm! Jā, bet draga, man gadījumā... Paņēm! Muti, bļēģ! Paņēm! Jebā, es esmu jebā, man ausis sāp, ka jūs te bļaustās.
Малкс. Ты знаешь, Лего. Ой, что, ебало, бля. Избанавай. Ой, все сел тупей, майсот. Эй, ты стукс? Ты отверишь, то как? Эй, бать, бля, жить там полотис. Bļa, nereāli, es nokopēju un aizsūtīju tev, bļa! Vienkārši smadzenes sāk atmiet ar LLPD. Kā varu līdz domāju? Bļa, tāda paša kā tavs purns izbēdās. Ļoķi! Ev, aizsūt pie savas... Kas tev smiekliem, bļa? Aizsūt pie savas mammas uz astādu. Ai, bļa! Laikam būs jāatpilgt tev lādā tā komis. Sāk palikt pārāk karst. Tu izlasīji to pa ieročiem? Nu, bļaļ, jā, ai, bļaļ, pareizi! Ko tu tur dīkš, ka tu visi izlasīji? Bļaļ, tāds būtis tikai esi pīsīgais. Bļaļ, departamenta ekipējuma struktūra, tu teici, ka tu visi izlasīji. Tu es izlasīju, kur tu dirs, es izlasīju. Nu, pa ko tur esi atceicis? Virsnieki, ieroču līmeņu, bļaļ, pamati ekipējums. Es nezināju, ka parasti policis var dirst virsu priekšniekam. O, jūs esi vēl, es vēl neprasīju. Bļaļ, tas, ka tu melās līnijas var izlasīt, to jau es arī zinu. Nu, paprast man kaut vienu jautājumu. Bļaļ. Pats. Bļaļ, pats nezinu, suka. Baig, sen, bet es nezinu. Es nezinu no par tevi. Suka, bļaļ. Jau, bļaļ, kas tev kāds vēl dūks sāk? Palīk. Kas ir SVD? Dūks. Snaiperis invalīda. Bet tu tiešām sists? SVD? Jā. Bet SVD ir snaiperis invalīda. Ei, dīrt, bļaļ, ka tev pan pa galvu iedod. Pa, kurš man prasa vispār, es nesapratu. Oi, bļaļ, ka tu rītā uzzinās vecīt. Kokie šos plastīšos? Bļā, riteni varēs patrulēt. Jop, tvoj man, tas to krastovals! To riteni rītās ats patrulēt. Čurājās. Tas ir Dragunovs, bļaļ! Bļā, un to vipariņu visiem acīs varēs pūst. Mhm. Sev dirsā iepiltīšu. Es pēc tam tev, bļā, viņas acīs iepilināšu apakaļ. No mans dirsā? Nu, zaibīs būs? No savas dirsas stavējam. Kas ar SVD? Vienīgi likās, ka tas bija dīvaini. Tas ir snaiperis, bļaļ! Tu esi daudz, ka tas ir senjora vadošais virsnieks. Tur vispār nekas tāds nav rakstīts. Ja būs rakstīts, tad tu, bļaļ, izlidos tikai korķis ārā. Nē, bet pagaidi, tur nekā tāda nav. Nu, bet davai? Bļaļ, nu es esmu reāli departamenta ekipējuma struktūra. Tu esi cīrķenis, bļaļ! Es tev saslēmīšu, es tev, bļaļ, es tev klik pārbēdēju. Bļaļ, es tev pirmī teicu. Tu izlasīji visu, tu teici jā. Es tev saku, tad es tev uzdošu jebkuru jautājumu no rokas grāmatas. No visas rokas grāmatas, ne jau no tā topi. Bļaļ, ko tu tur kādu snaiperi izrauk? Bļaļ, tu vispār stūpes esi. Ierakstu Google. Tu, ej, tu dirsti. Labi, okei, pohujā. Tu tagad rakstīji Google SVD? Nē, nu pagaidi, nē. Tu pagaidi nesu, ka... Tu man prasi, tu man teici, ka tu man prasīs par departamentu ekipējumu struktūru. Nē, es tev teicu par rokas grāmatu. Nu, bet es esmu rokas... Čo? Nu, bļē, tur ir 15 topiki. Tu tā pakaļ zodies. Tu man nemīli vairāk. Mauk. Tu sūstrīti, bet tā ir grūna. Evo, kašķi. Nu? Ko tu tūnu uzreiz paceli? Es zinu, kur tas ir. Es zinu, kur tu dzīvo, Baso. Es arī zinu, kur dzīvo. Nekaitini man. Man jau puhuj, ka tu zinu, kur tas dzīvo, ja man jau no tevis nav bēl. Es, man liekas, tevi sapārošu ar brūks. Tādas labāk nevairāk. Jā, tādas labāk nevairāk. Pum, tu zināji, ka tu izlidos no moderatora statusu. Tu esi aizvainojis īpašo cilvēku šajā projektā. Pareiz ir labāk klusā. Pajols. Kad aklis pēr?
Tu vēl dirs laizes, blē. Jā, aha. Un šeit mēs varam redzēt, kā divi spēlētāji troļojās. User was kicked out of your channel. Es to puma sikam. Kādēļ tu to man saki? Vēl vien, es šito izdarīšu izkikošu un nobanošu. Es uzbudinos uz puma siku. Ok, jau. Puma sika seksīgs. Tās tik te neatklājās. Ko es palādu garām? Ko es jau palādu garām? Ardies! Te viens uzbudinās uz pumās. Kas tu droņi uz viņa bildes, vai? Jā. Mupesa. What? Kas viņam smoks ir? What the fuck? Pumas X atdzīvojas. Jā. Pumas X beidz. Jā. Viņa balss izsacēja. Uz manas sejas. Pīdari. Ej, tas ir labs. Mobster, skaties, kā vajag kolīt. Dabā. Kur mana Kia? Ja kāds man palīdzēs bēgt, pro, izvelk ierots. Tev ir ej, lala, čekaus tādā. Oji, viņa pilāda ierots. O, kāds porno? Tev vēl čekaus no aizmugurs pieskrē. Klētas kabatā. Tāpēc man telefonu aizsaka. Es? Jā. Nu, es spēlēju, Domā, ka es nepamanīju, ka vienos pamainīju. Tu visu, ka tie ir kaut kādi mēsli. Brē, visiem te ieroči. Un jau šķiņu, Ha, bēgam, kamēr nedva šau! Bēgam! Ha, ierocis! Ierocis! Ej, dirs! Es tu redzēju maisiņu. Kungs, lūdzu, rekurtē ir bildītas, nevar fočēt, tā kā lūdzu, es lūkšu... Jūsu kameru, lūdzu jūsu kameru. Kameru te nevar fočēt, kungs. Atdodiet kameru. Ko? Kameru atdodiet. Kameru atdodiet. Nometiet ieroci. Tev kāds problēmas, ko? Nometiet ieroci. Atdodiet kameru. Kameru atdodiet. Ko tu šo... Brīdināt. Saņem brīdināt. Jūs te viss ok. Ej, divs. Es jūs brīdināju, kungs. Es brīdināju jūs, kungs. Es brīdināju jūs, kungs, jūs paši izvēlējāties. Jūsu, kungs, gamot. Puma, bļēt. Kungs, atdodiet kameru. Čik, noņem kameru. Es esmu līķis, bļēt. Ko atdod tev, bļēt? Viss, paldies. Tas saucās Puma no Maspisāniem. Ir kāds medikis mums ievainots. Davai. Piesprādzēs man besītā skaņa. O! O, o, normāli, normāli! Tikai centies viņu neiemest ūdenī. Kā tu saprast? Nu, viņu viegli var nošķilt. Davai, braukt iekšā, ja?
Vari izmest līkumu un braukt tiekšās. Nav. Es jau dzirdēju. Nē, nu es tikko tad viņu pretī sviedai dostāju. Nē, es negribu, es vēl ūdenī ieškavšu. Saki, kur dūtīs? Nešau. Es neko neizdarīju. Reku, kas ar non-arperiem notiek, bļēc? Reku, kas nahu ar non-arperiem, bļēc? A man ir screenshots, es tev ar džēlu. Bļē, man video, nahu, kā tu šoj pa man. Jūs to redzat? Avārija sāšā, Ļohin! Motors nedarbojas! Nu, netais, ka manai mašīnai ir pisāsti, tad ir dirsā. O, tev uzspridzinājām! Es tūlīt kādam lodus... Ev, davai airpo, bļē! Suka! Jūs redzējāt, tas bija Šašā, Ļohin un Martins Krugers. Dvai Aliks Lovačenkā iepis viņiem. Bet normāli būs viņš apgāzē. Varam ieraudzīt. Aha, ieraudzīt tad, kad tu drifto pa ceļajā pusi kā domas darbinieks. No, tagad... Bļot, tu man izsiti stiklu. Domas darbinieks.